Привет! Давно не виделись. Да. Вообще, как в сказке, тут так красиво. Я вообще никогда в жизни не была в спа-салонах. Это мой первый раз. Ты что? Да. Как это вообще возможно? Как-то так. Это кто? Верните Хэллоуин. Кейти, это ты? Я чувствую себя мороженым. Но ты похожа на зефир. Как вы считаете, вот я выросла за время проекта? Я думаю, да. Насколько ты готова работать, это всех впечатляет. Все, кто в команде вообще работает, продюсеры, вокальные, педагоги, все это замечают и всегда мне говорят, что рады с тобой работать, потому что ты хочешь, у тебя получается, и ну, это очень-очень-очень важно, и в эти дни это не так часто встречается. А ты готова пожертвовать своей личной жизнью, жизнь на сцене, и со сценой связано это. Ну, это не тяжело, это приятно, потому что ты делаешь то, что тебе нравится, но это просто... Когда получается, что ты не всегда можешь, не знаю, там, быть семьей. Мне кажется, что всегда можно найти выходы из каких-то ситуаций. Всегда можно при желании совместить и личную жизнь, и карьеру. Так, у нас две песни. Угу. И финал. Да. Я исполню песню «The Age of Glory» Леди Гага. Песня не самая легкая, но она такая прям бум, просто пыдыщ. И очень хочется вот именно так и сделать номер. Есть интересные задумки, и я думаю, что я смогу всех удивить. Crazy! Mm-hmm. Ты, наверное, всю песню думаешь о том, да? Что как надеяться, что они все успеют. Да. Но если бы ты видела это все, как это выглядит, на экране, ты была бы довольна собой. Все просто. There ain't no reason you and me should be alone tonight, yeah, baby. I've got a reason that you who should take me home tonight. Who thinks it's right when it's all wrong tonight, yeah, baby. Right on the limits where we know we both belong tonight. It's time to feel the rush, to push the dangerous. I'm gonna run back to the edge with you, where we can both fall over. Jump!
it's time to feel the rush, to push the dangerous. I'm gonna run back to the edge with you, where we can both fall away. Vakar. Nu, kāds ir sajūtas labas noteikti, vai ne? Baigi forši. Apsveicu, starp citu, visus skatītājus, protams, ar šodien brīnišķīgo priekšlikumu. Arī ar pusfinālu! Dārgie draugi, X-faktors Latvijā, nu tie tomēr ir svētki vienu reizi nedēļā. Un mēs ar Reini runājām pirms tam, varbūt būs ne pa tēmu, bet nu, kad nu gribētos aiziet kaut kādu uz kādu izrādi, uz kādu kino. Pirms tam mēs runājām, nu tagad beidzot, tad es redzēju to izrādi, jūtos, sajūtos kā filmā. Viss bija ļoti, ļoti interesanti. Es pat aizmirsu par vispārējo, par to, kā tu dziedāji un tā tālāk. Bet dziedāji tu tiešām forši, man vismaz tā likās. Un tas viss tā kopā savilkās, kā tāds super priekšnesums. Paldies tev, liels. Pie mums šeit Latvijā tas noteikti. Tas ir tomēr jauki. Tas ir jauki. Paldies tev, liels. Jā, tiešām ļoti, ļoti pārliecinošs priekšnesums. Vispār es tā priecājos, ka tie priekšnesumi kļūst ar viens sarežģītāk un tie uzstādījumi paliek ar vienu jau bīstamāki. Tas un, uzticības kritiens. Uzticības kritiens un skaidrs, ka tie, nu, tie jau ir pilnīgi cita līmeņa izaicinājumi. Tas vairs nav tikai perfekti nodziedāti, bet tiešām arī perfekti... Uzticēties perfekti, cilvēkiem perfekti. Jā, perfekti uzticēties cilvēkiem, perfektiem dejotājiem, sacīt, paldies. Jā. Visādā ziņā, jā, nu tas ir tāds, nu tu jau pieteikumā teici, ka šī galīgi nav vienkāršākā dziesma, un tev ir taisnība, šī nav vienkāršākā dziesma, bet tu tiešām satriecoši labi tik ar to galā, un es domāju, tas ir ļoti pārliecinošs pieteikums finālam. Paldies tev! Keiti, tu to izdarīji. Es visu nakti negulēju. Domāju, kā tu to dabū gatavu. Tiešām es noņemu Interi cepuri tavā priekšā. Bet kopumā tas, ko es gribu teikt, ka šis ir stāsts par pieaugšanu. Šī dziesma, tavs priekšnesums, šis vakars, uzstāšanās ir stāsts par pieaugšanu. Un tu šovakar ieskaties acīs īstajam šoubiznesam, īstajai skatuvei, īstajai dziesmai un tam spēkam, kas tur ir uz tās skatos. Un tu nenobijies. Super! Paldies! Paldies žūrijai par komentāriem. Keci, nu stāsti, kāpēc tieši tev būtu jāiekļūst finālā? Pārvarēju bailes. Gāju uz lielu risku. Domāju, esmu gatava finālam. Un paldies jums par atbalstu. Jā, bet Keiti, vēlos arī tev jautāt to. Šodien zālē, beidzot, uz Rīgu ir atbraucis arī kāds no tavas ģimenes. Un tavs tētis, starp citu, ir šodien kaut kur zālē. Kāds ir sajūtas dziedāt, zinot, ka kāds tūs cilvēks ir zālē? Я безумно счастлива, что он здесь. Это греет мне душу. Мне гораздо легче. Я чувствую себя увереннее, когда он рядом. Jā, Keiti, šovakar jūtas daudz pārliecinātākas, zinot, ka viņas tētis ir šovakar kopā ar viņu lielajā pusfinālā. Skatītāji, ja jūs vēlaties Keiti redzēt lielajā finālā jau pēc 7 dienām, tad šovakar tālruņa numuru beigās lieciet ciparus 0-1.
Skaļi aplausi, Keitija!